Bet tagad ir vieglāk vai grūtāk kā tajā deltas pīķī? Tad ir grūtāk, ja cilvēks skaits lielāks. Ģimenes ārsts Andris Baumanis novērojis, ka Covid omikrona paveida izplatīšanās atkal jau slodzi palielina un to nešaubīgi apliecina arī dati. Saslimstības pieauguma līkne grafikos šobrīd izskatās teju vertikāla, un lai arī slimnīcās vismaz pagaidām ir uz pusi mazāk pacientu nekā iepriekšējā uzliesmojuma pīķī, no veselības aprūpes sistēmas pārējie cilvēki nepazūd un pat ja neslimo smagi ir ģimenes ārstu aprūpē. Turklāt, apjomīgākai testēšanai īsti nepietiek laboratoriju jaudas, tāpēc skaidrs, ka faktiski slimojošo ir krietni vairāk nekā oficiālā statistika rāda. Mēs vakar savā praksē, kur 1900 pār cilvēku atvēra ap 20 darba nespējas lapas, tad lielākai daļai šo cilvēku bija šie iekalvi vai paštesti, un uz to testu viņi gaida reizēm 5-6 dienas, kas nozīmē, ka liela varbūtība, ja viņiem simptomi bijuši ātrāk nekā viņš man pazvana vai uztaisīs ātro testu, tad veicot šo 10. Dienā var gadīties, ka viņam jau arī šis PRC tests būs negatīvs. Ģimenes ārstam pieaugošais darba apjoms nozīmē vēl garākas jau tā 11 stundās mērāmās darba dienas, kā arī iekavētas atbildes uz pacientu jautājumiem e-pastā vai īziņās. Taču, ja ģimenes ārstu slodzi ir kas tāds, ar ko nākas sadzīvot jau ilgāku laiku, laboratorija jaudas izsīkums īpaši sāk izpausties tieši tagad omikrona uzliesmojumā. Tādēļ arī nāca valdības lēmums par ātro testu plašāku lietošanu, atslogojot laboratorijas. Ja tādās normālās apstākļos pie mums punktos nodeva dienā 2500 cilvēku fiziski nodeva, ja, tad šobrīd tas ir 4000 pāri un pa to dienu jau tur sasniedz līdz 5000. Vēl kapacitāte ir. Ja, paskatīsimies, kāda būs nedēļa. Mēs arī ļoti ceram, ka nākošā nedēļa būs vēl smaka un pēc tam viss ies uz leju, nu tā pamazām. Respektīvi, sagaidīsim nākošo nedēļu un tad celsim paniku, jo šobrīd mēs tāpat neko neviens nevaram izdomāt. Kopējo visu testēšanā iesaistīto laboratoriju kapacitāti Veselības ministrijā lēš ap 41 tūkstoti testu dienā. Taču tas ir tad, ja laboratoriju darbinieki neslimotu, taču arī viņi slimo un faktiski katru dienu pēdējā nedēļā testēja ap 25 tūkstošiem. Austrumu slimnīcas laboratorijā, kurā līdztekus citiem pienākumiem uz COVID-19 testē gan stacionāru, gan ambulatoros pacientus, gan slimnīcu darbiniekus, atzīst, ka ne katru dienu var atvērt visus analīžu nodošanas punktus. Mēs darām visu iespējumu, lai personālu rotētu pa funkcijām, bet nevienmēr tas ir iespējams. Mēs esam izstrādājuši ārkārtas situācijas plānu, pēc kura ir apraksts visām mūsu rīcībām, ko mēs darām pie noteikta personāla saslimstības procentu. Un kas nenotiktu, bet neatliekams pakalpojums, mēs nodrošināsim jebkurā gadījumā, kas saka līdz pēdējiem laborantiem, līdz pēdējiem speciālistam un laboratorijas ārstam. Egila Gulbja laboratorijā turklāt atzīst, ka arī iekārtu resursi nav neizsmeļami un tur griezti jau sasniegti. Papildu aprīkojumu neplāno, jo uzliesmojums kādā brīdī noplaks. Turklāt laboratorija arī secina, nav izsmeltas visas iespējas, kā apjoms mazināt, jo nevienmēr laboratorijas testu tiešām vajag. Taču cilvēki vēlas iegūt pārslimošanas certifikātus, kam ātrie testi neder. Svarīgi būtu atkal tagad lēmumu, ko darīt, lai cilvēkiem nebūtu jānodot tests tikai tā pārslimošanas certifikāte. Jo ar testu jau nekas nemainās, ārstēšana nemainās, tāpat cilvēkiem ir jāizolējās un pat būtu labāk, ja viņiem, piemēram, antigēnu tests ir pozitīvs, lai viņi nestaigā apkārt un nesēž rindā un nemēģina inficēt vēl citus. Tātad būtu svarīgi, ka šis pārslimošanas certifikāts nav, netiek veidots uz laboratorijas testu pamata vai arī, nu, lai viņi vispār nav. To, ka cilvēki aizvien ir ieinteresēti laboratorijas testos sertifikātu dēļ, apliecina arī Andris Baumanis. Un tas, ka iespējas pie tā tikt ir apgrūtinātas, var sarežģīt situāciju. Ilgtermiņā tas varētu atsaukties, teiksim, cilvēki, kuri ir dabūjuši divas vakcīnas. Balstu vakcīnu viņi nav dabūjuši, bet ja viņš ir izslimojis un tas izslimošanas fakts būtu apstiprināts, viņam balstu vakcīnu nebūtu jātaisa. Otra lieta būtiski tiem, kas ir dabūjuši, teiksim, vienu vakcīnu, kaut vai, teiksim, tas pats Johnsons. Arī tagad jautājums, ja viņiem neapstiprinās, ko viņiem tagad darīt? Viņš pieļauj, ka ir diskutējams jautājums, vai prasības par testa veidu sertifikāta iegūšanai nav pārskatāms, bet vienlaikus atzīst, ka tas būtu arī kontrols iespēja jautājums. Vakcinācijas sertifikātu tirgošanas pieredze neizslēdz, ka līdzīgi pārkāpumi varētu notikt arī šajā gadījumā. Un veselības ministrs par kādām alternatīvām sertifikāta iegūšanai arī nemaz nedomā.
to mēs nevaram darīt, tam nav pamata, tam nav zinātniska pamata, jo arī Eiropas Savienības regula, uz kuras balstās digitālie sadarbspējīgie sertifikāti, paredz, ka šo sertifikātu pamats, ja, zinātniski pierādīts pamats un juridiski apstiprināts pamats ir PCR laboratorisks tests. Piesaistīti vēl kādu pakalpojumu sniedzēju, lai šādas testēšanas iespējas būtu plašākas, gan vairs neesot iespējams. Uz doto brīdi NVD ir apzinājis visas laboratorijas, un mēs esam iesaistījuši praktiski visas, kas to ir vēlējušās, jo šeit ir svarīgi, lai šajās laboratorijās būtu arī attiecīgais personāls, kas var strādāt ar šiem molekulārās bioloģijas izmeklējumiem. Ir vēl dažas slimnīcas, kas ir izteikušas vēlmi to darīt, bet arī, nu, teiksim, šī izmeklējuma skaita ziņā tā nebūs kapacitāte tūkstošos. Arī ģimenes ārstiem vēl kāda papildu atbalsta iespējas slodzes mazināšanai, līdztekus jau līdz šim ieviestajām, piemēram, atbrīvojot no kontaktpersonu apzināšanas vai nosūtījuma izrakstīšanas uz laboratoriju vai atliekot profilaktiskās apskates, ir gandrīz izsmeltas. Veselības ministrijā gan notiekot diskusijas, no kādiem mazāk svarīgiem uzdevumiem ģimenes ārsti uz laiku vēl varētu atteikties. Taču no Veselības ministrijā paustā arī izriet, ka lielas cerības liek uz krietni īsāku uzliesmojumu vilni, nekā tas bija iepriekš.